Oui. Sorry, bro. Push P. Yeah, push P. Turn me up. Turn me up, P. Pointers in the paddock in my piece. I'm pushing P. Cop new hammers for my piece. We don't want no peace. Got a spot across the spot. Jeff for peace. Drop the data, now we plotting. Exactly. So, what's its name? So, Delphos, what's that? She not a lesbian for peace. She turned lesbian. Push a P. I'm push a P. I'm capital P. I write it. Ah! Grunesha Gujacak. Zai, bitch. Sēd pēc 5 minūtēm ir jaunais gads, un es, karoči, gribēju pateikt, ka visiem vajadzētu svinēt jauno gadu. Laimīgi jauno gadu. 2017. Kādā patīk 17. gads, ko darīs? Būs traks, es tikko sāku klausīties jauno, zinu, tāds rap New Schools parādījās, tikko viņš bija muzons skan, jā, redzēju kaut ko interesanti, kas tur būs. Bro, es iečikoju par to. Vec, laimīgi, vec, tam Džekam ar lēlu. Šeit notiek koncerts, pašlaik no šeit kvēt. Ļoti labi, jā. Es ar Justi joint. Viņš to nedomāja nopietnī. Tas ir kompromāts, viņi ir jociņi. Tabakā, tādā krāsā, tas tev kaut ko atgādina. Oi. Nē. Rudi, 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 vai tev apakšā māti arī rudi? No. No. Es rantājos no Latvijas reģiona apvienības un es vēlētu tos visiem veltīt. Laimīgi jauno gadu. Laimīgi visiem svētīt. 2017. Kas tā? Tā nāc pārtīs. Jū. Lielu filmē? Jā. Ok. Tad pasauli atsāks darboties normālās vēdēs. Kā jums liekas? Man pateikt to datumu tieši. Jā, kā tev? 2024. Gads, 28. aprīlis. Tu gribi teikt vēl divu gadu jāgaida? Jā, jā. Čalim Dag Krakals. Jā. Tas tavs gang signs? Brīdī, ir piedūries. Nefilmēju. Jo, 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 da džī! Atkal. Gadu jociņu, uzspridzinu gadu jociņu. Jociņš? Gadu jociņu, zini? Jā. Kāpēc Ķīnā nav roller coasters? Slikt kvalitāti precēm vai kaut kas ar ražošanu? Nē, jo viss ir pārāk īsi, lai tā kā būtu tajā limitā. Jau Ķīnā viss ir pārāk īsi, jūs zinat, ko es domāju ar to. Man arī viens. Omae wa mū shindeiru. Nani? Empty fire! Ja vajag kādreiz pasākumu novadīt, 700 eiro šits čals. My name is Party Pete on repeat. Neviens nemīž šeit, un turpinam nemīž. Mīž tur, citur.